Latviju Parīzes olimpiskajās spēlēs pārstāvēs 29 sportisti 14 disciplīnās. Uz svinīgo pasākumu, kurā tika izraudzīti karognesēji, sportisti ierodas ar kuģīti. Arī olimpiādes atklāšana Parīzē tiek plānota uz upes sēnā. Karogs ir pirmais, ko ierauga skatītāju miljonu stadionā un visur pasaulē pie televizora ekrāniem, olimpisko spēļu dalībvalstu delegācijām, izsaļojot arēnā spēļu atklāšanas ceremonijas laikā. Par mūsu karognesējiem izraudzīti 3x3 basketbolists Nauris Miezis un pludmales volejbolista Tīna Laura Graudiņa. Mēs pirms uzzinājām, ka ir piešķirts mūsu komandai šis gods nest karogu, kas jau bija tāds šoks un pārsteiguma moments un liels gods, un mēs nesapratām, ka principā jebkura no mums mēs esam viena un tā paša, tā kā tikpat labi mēs četrocīgi nesam šo karogu pavisam noteikti. Vairākiem Latvijas sportistiem Parīzes spēles būs pirmās. Uzvarēt var piedaloties, tā saka paši olimpieši. Es jūtos diezgan satraucoši un esmu gatava piedzīvojumiem, jo man ir tikai 18 gadi vēl. Es ļoti priecājos par to un nevaru sagaidīt. Mēneša beigas. Skatīt savas konkurentes, cik tās ir spēcīgas? Es braukšu pirmo reizi īstenībā ar elites meitenēm, kas ir pieredzējušākas un vecākas par manīm. Bet galvenais ir nebaidīties un vienkārši parādīt viņiem, ko spēj meiteni no Latvijas. Īsti nebija tā kā plānots vēl pagājušu vasaru, kad es varēšu kvalificēties, bet laiks gāja, rezultāti auga un acīm redzot sanāca. Un esmu ļoti pateicīgs un priecīgs. Es uz olimpiādu dodos ar atvieglojumu sajūtu un mazliet, nu jā. Jo tā kvalifikācija bija ārkārtīgi saspringta un tiešām līdz pēdējai dienai bija ļoti, ļoti jāfokusējās uz to, lai maksimāli labāk nostartēt, lai pēc iespējas labākus punktus iegūt un tā kā, lai ieņemtu rangā to tuvāko vietu, bet man ir ļoti liels prieks, ka es saņēmos tik daudz, ka es izpildīju normatīvu un tas bija tāds liels atvieglojums. Uz olimpiskās medaļas būs attēlots Eifeļa tornis. Francijas vēstniece Latvijā vēlēja atvest pēc iespējas vairāk Eifeļa tornis. Vēlējums sportistiem šodien izteica arī valsts augstākās amatpersonas. Visu olimpisko spēļu laiku, lai kurā disciplīnā jūs nestartētu, Latvijā par jums turēs īkšķus, par jums karsīs. Ja nesanāks, tad būs jau gan jau kāds arī niknāks vārds, bet tos mēs laidīsim gar ausīm, tādēļ, ka tas viss nāk no emocijām, tas viss nāk no tā, ka par jums tiešām cilvēki pārdzīvos un iestāsies. Olimpisko spēļu atklāšana notiks nākampiekdien, 26. jūlijā. Madara Vīcīte, Ivars Šepīckis, Latvijas televīzija.